Ziemassvētku vecīti Saraiķu centrā sagaida pussimts lielu un mazu talcinieku. Viņš no tālajiem ziemeļiem nav braucis tukšām rokām. Katrs no dāvanu maisas saņem pa konfekšu saujai, jeb saldajiem mundruma vitamīniem. Un tad jau lielais darbs var sākties. Nav viegli. Es jums teikšu, nav viegli. Ziemā ir daudz labāk. Es nezinu, ziemā tādas talkas neskapēc nerīko. Jo tad visapkārt ir viss tīrs un balts. Saraiķi iedzīvotāji atzīst, ka ar katru gadu gan kāpu zona, gan ceļmalas paliekot aizvien tīrākas, līdz ar to arī atkritumu maisi šogad pildoties lēnāk. Stikls vairāk. Visvairāk stiklu, jā. Tā, man vajag jau maisi. Tā kā vēl jāsabēr. Nāk vēl kāds sabēr. Sadzīves grūži. Vieku citu saldēju mēdzi vieša aizpūtas pagais. Kaut ko es te īsā laikā ar bērnu palīdzību sadabūju, redz, dāvaniņas. Bet nu pārāk daudz man liekas nav. Ja, jo ar vienu roku varu pacelt. Nu, vairāk vai mazāk tās ir plasmasas pudeles. Visāds izskalots un šāds un tad arī atstāts. Šis ir pirmais maiss šodien? Jā, pat cik mums, kā es teicu, mums te vispār diezgan tīrs ir. Piedalīties talkā šīs puses ļaudis nesot bijis īpaši jāskubina, jo no katras mājas pa kādam pārstāvim esot. Priekš mūsu mazās apdzīvotās vietas Saraiķiem cilvēki bija tiešām atsaucīgi. Bija bērni, kuri ir atbraukuši no pilsētas skolām. Priecājoties par čaklajiem talciniekiem Saraiķos un nebaidoties no karstajiem saules stariem, Ziemassvētku vecītis piedalījās arī Ziemupes spludmales sakopšanā. Kamēr vecītis kopā ar rūķiem un bērniem vāca grūžus, viņa ciematiņa uz uguns, kura vārījās gardā talkas zupa, ko godām nopelnīja ik viens šīs dienas talcinieks. Sēl Dreimane, Edvīns Svēles, Aizputs televīzija.